Alternatīvas Vācijai zemestrīce – austrumu pliķis. Pāris no virsrakstiem presē pēc euroskeptiskās anti-imigrācijas partijas, kas ir pret atbalstu Ukrainai, panākumiem divās reģionālā parlamenta vēlēšanās Vācijas austrumos un valdošās koalīcijas partiju sliktajiem rezultātiem. Tīringenes federālajā pavalstī partijai Alternatīva Vācijai pārliecinoša uzvara iegūto trešo daļu balsu, un kā otrie opozīcijā esošie konservatīvie kristīgie demokrāti, atpaliekot par 10%. Savukārt blakus esošajā Saksijā ar gandrīz trešdaļu balsu uzvarēja kristīgie demokrāti, taču Alternatīva Vācijai atpalika minimāli, ieņemot otro vietu. Kanclera Olafa Šolca pārstāvētajiem sociāldemokrātiem un koalīcijas partneriem zaļajiem un brīvajiem demokrātiem rezultāti vāji. Viedokļi par iznākumu dalās. Šausmīgi partijai, kas noteikti ir labēji ekstrēmisti, nevajadzētu iegūt vairākumu vai gandrīz vairākumu abās pavalstīs. Neticami. Ļoti labi, Alternatīva Vācijai to ir pelnījuši, un arī pārējie. Ja viņi nevar nodarboties ar politiku un nevar sasniegt tautu, tad paši vainīgi, un tā arī notiek. Alternatīva Vācijai līderi paziņojuši, ka vēlētāji viņiem devuši mandātu valdīt, un kritizējot federālās valdības koalīciju pieprasīja valsts mēroga pirmstermiņa vēlēšanas. Mēs redzējām dramatiski vāju valdības koalīcijas sniegumu. Tas bija balsojums pret valdības koalīciju. Balsotāji vēlas jaunas vēlēšanas arī federālajā līmenī. Mēs tam gatavojamies, bet kancleram Olafam Šolcam vajadzētu izdarīt secinājumus un kopā ar koalīcijas partneriem sakravāt somas un atbrīvot krēslus. Šolts savukārt aicināja, citēju, visas demokrātiskās partijas veidot valdību bez labējās pārna ekstrēmistiem, rezultāts nosaucot par satraucošiem. Spiediens pret Šolts arvien pastiprinās, viņa koalīcijas popularitāte krīt. Vācijas politiskā ainava kļuvusi vēl krāsaināka. Redzam arvien lielākas atšķirības starp starptautisko skatuvi, kur Šolts joprojām ir noteicošā persona kā Vācijas kanclers, taču iekšpolitiski viņš izjūt ļoti spēcīgu spiedienu. Abas vēlēšanas pēc uzbrukuma Zolingenē, kur 26 gadus vecs sīrietis ar nazi nogalināja vairākus cilvēkus, uzjundot jaunas debates par Vācijas patvēruma meklētāju politiku. Nākamās reģionālās vēlēšanas jau šomēnes Brandenburgas pavalstī. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.